Un pirms nu pat aizvadītā NATO samita Viļņā bieži tika uzsvērts, tas būs vēsturisks samits. Par tādu gan tas līdz galam nekļūtā, vērtē eksperti. Lai gan vienošanās panākta dažādos jautājumos, to skaitā par Zviedrijas iekļaušanos aliansē, tomēr izpalika iespējams viss vairāk gaidītais skaidra ceļa karte Ukrainai virsībā uz NATO. Un plašāk Kriša Kaira sižetā. No aizvadītās samita, kā svarīgākos un paliekošākos, eksperti izceļ trīs aspektus. Pirmais – apstiprināti jauni aizsardzības plāni, kas tai skaitā stiprinās arī Latvijas drošības situāciju. Kanādas lēmums arī palielināt karaspēka klātbūtni vēl lielāku. Pirms tam jau esošais Vācijas lēmums par karaspēka palielināšanu Lietuvā. Nu, tie visi ir faktiski jau šo te plānu īstenošanas sastāvdaļas. Otrakārt – Ukrainas ceļš uz NATO. Daudzi uz Viļņu devās ar cerību, ka Ukrainai jau varētu tikt piedāvāts iestāties aliansē. Lai gan salīdzinot ar iepriekšējiem samitiem šoreiz runāta skaidra valoda, kā ar laiku Ukrainai par NATO dalību valsti tiešām jākļūst, izpalika cerētā konkrētība. Kad un kādi tam ir nosacījumi? Lietuvieši gribēja, lai šis būtu vēsturisks samets, Ukraiņi gribēja, lai šis būtu vēsturisks samets. Bet personiski es neredzēju nevienu iemeslu, kāpēc Ukrainai varētu tikt izteikts ielūgums, iestāties NATO, vai arī, ka varētu tikt noteikts termiņš, kad tas notiks. Tie, kas domā pragmatiskāk un kas redzēja to iepriekšējos komentārus un attieksmi daudzās NATO valstīs, saprot, ka nu, tā loģika tomēr ir, ka Ukraina uzreiz tūlītēji uzņemt nevar, jo nu, viņa šā brīža stāvoklī, kara stāvoklī uzņemšana neveicinātu NATO drošību, gluži pretēji viņi varētu eskalēt karu. NATO tomēr uzņem arī valsts, kuras ir ar līdzīgām domāšanām un vērtību sistēmām un vispārējo. Un Ukrainas gadījumā vēl tur ir elementi, kas vēl ir līdz galam jāpierāda. Nu, tad demokrātija jā, bet cik kvalitatīva tā demokrātija beigās un valsts pārvalde ir. Trešais. Faktiski Zviedrijas kļūšana par alianses 32. Dalību valsti. Tas samita laikā nācis, kā zinām, mēra pārsteigums ārpolitikas ekspertam Tomam Rostokam. Tad, kad Turcija sāk runāt par to, ka viņi vēlētos tā kā atjaunot šīs iestāšanās sarunas Eiropas Savienībā, tad man jau šķita, ka Zviedrijas iestāšanās varētu būt tālāks nākotnes jautājums, jo nu, šis nav tik vienkārši. Bet man prieks, ka izdevās Zviedrijai un Turcijai vienoties. Vēl gan līdz oficiālai Zviedrijas iekļaušanai NATO nedaudz jāuzgaida. Lēmums jāapstiprina gan Ungārijas, gan Turcijas parlamentiem, kas vēl varētu prasīt pāris mēnešus laika. Krišs Kairs, Ivars Žepīckis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.